Cīņas turpinās un arī šodien raķetes lido abos virzienos. Izraēlas drošības kabinets oficiāli izsludinās karstāvokli. Vienlaikus nav skaidrs, kāds būs Izraēlas atbildes mērogs pret Hamas kaujiniekiem un Gazas joslu. Valsts militārās struktūras devušas mājienu, ka Izraela varētu mēģināt pilnībā pārņemt kontroli pār Gazu. Izraela evakuē savu iedzīvotāju kopienas Gazas tūmā, un Benjamins Netanjahu vakar aicināja Gazas civiliedzīvotājus pamest reģionu. Aizsardzības spēki pārņēma kontroli pār infiltrācijas apgabaliem no Gazas joslas uz Izraelu. Spēki kaujas laukā nogalināja simtiem teroristu. Notiek kaujas un varonīgas cīņas, lai glābtu ķīlniekus, kas notiek tagad un notika arī nakts laikā. Aizsardzības spēki cenšas noskaidrot precīzi gūstā saņemto izraeliešu skaitu un identitātes, kā arī apņēmušies darīt visu iespējamo, lai viņus atgūtu. Tāpat Izraela atvērusi pazudušo personu komandu centru, kur pēc palīdzības var vērsties viņu tuvinieki. Daudzi par savu ģimenes locekļu nonākšanu gūstā uzzina no Telegram kanālos izplatītiem video. Es atnācu šeit uz policijas nodaļu, lai nodotu DNS paraugus, lai meklētu savu māsu. Kopš vakardienas 9 rītā man nav bijis kontakta ar māsu. Viņa bija ballītē ar draugiem. Pēc apšaudes sākuma viņa iekāpa automašīnā un bēga, taču viņa apšaudē tika ievainota. Viņa šāva uz automašīnu, viņa guva savainojumus mugurā. Mēs zinām, ka viņa nonāca ātrās palīdzības mašīnā, bet mēs nezinām, kur viņa atrodas tagad. Es atnācu ziņot par savu mammu. Viņa nolaupīja Hamas, man ir video. Kāds man to atsūtīja no Telegram grupas Gaza nav. Viņa tika nolaupīta kopā ar savu vīru un diviem kaimiņiem no kopienas. Domāju, ka viņa tagad atrodas Gazā. Tikmēr Izraels aizsardzības spēki vēsta, ka Gazas joslā un dienvidu Izraelā nogalināti simtiem Hamas kaujinieku. Vienlaikus saņemtas arī ziņas, ka Izraels veiktajos uzlidojumos Gazas joslai gājuši bojā arī civiliedzīvotāji, viņu vidū arī sievietes un bērni. Simtiem protestētāju šodien pulcējās Beirūtā, lai paustu atbalstu palestīniešiem. Cilvēki vicināja Hezbollah un Palestīnas karogus, skandējot nāvi Izraēlai, tā vēsta ziņu aģentūra Associated Press. Mums šodien ir mērķis. Mēs esam šeit, lai atbalstītu savus brāļus okupētajā Palestīnā. Paula Koškina, Latvijas televīzija.